Kas tālāk notiks ar tirgu? Pievienojos šodien 8. aprīlī 8:00 vakarā kripto numur 1 YouTube kanālam. Kā arī būs vienam laimīgam iespēja tikt pie USDT. Tepat Eiropā Zviedrijas deputāts ir jautājis Zviedrijas finanšu ministram par Bitcoin iekļaušanu viņu rezervēs. Tarifu kari turpinās. Ķīna saka to, ka ies līdz galam, izdzirdot to, ka Trumps grasās uzlikt Ķīnai prettarifus 50%. Tāpat laikā Ķīnas juaņi nokrīt līdz zemākajam punktam pēdējo 2 gadu laikā. Vadoties pēc Arkham datiem, kāds maks, kas nav kustināts 10 gadus, ir izskaitījis ārā 365 bitkoinus. Izskatās, ka Trumps ar saviem tarifiem ir mierā, jo viņš saka to, ka citas valstis piedāvā tādas lietas, kuras pat Amerika nebūtu lūgusi. Viena no lielākajām Amerikas bankām Goldman Sachs iesaka to, ka vajadzētu paņemt 90 dienu pauzi tarifiem, izņemot Ķīnu. Visu svarīgo vienmēr atradīsi kripto numur 1. Pievienojies, linki visi ir profila aprakstā, kā arī šovakar gaidīšu tevi YouTube tiešraidē.